Re, viss ēters ir te! Korupcijas novēršanas un apkrošanas birojas pievērsis uzmanību bezmaksas koncertu turnejai Gaisma krīt. Sākt pārbaudi, vai 50 Latvijas vietās plānotie bezmaksas koncerti ir aģitācija par tautas nobalsošanu vai priekšvēlēšana aģitācija. Šodien turnejas otrais koncerts aizritēja Jēkabpilī. Tur sastatie klausītie atzina, ka trūkst skaidrības, uz ko sabraukušie mūziķi un politiķi īsti aicina. Turpina Dinija Emeļjānova. Ap 100 līdz 150 cilvēkiem šonedēļ pulcējoties Kena parkā Jēkabpilī, dažādu mūziķu un politiķu izpildījumā izskanēja dziesmas un aicinājumi atbalstīt konkrētas idejas. Tostarp parakstīties, lai ierosinātu referendumu par ģimenes jēdziena nostiprināšanu Satversmē. Šodien mēs runāsim par dabisku ģimeni. Es atbalstu Denisu. Es atbalstu Jolantu, jo mums ir kopīgs mērķis. Patreiz mums ir kopā jāsavāc šie 155 tūkstoši parakstu. Pasākumā, par kuru uzmanību vakar aktīvi izrādīja sociālo tīklu lietotāji, pulcējās vairākas personas, kas gatavojoties 14. Saeimas vēlēšanām rudenī jau iepriekš paudušas piederību politiskajai partijai Latvija pirmajā vietā. Tāpat koncertā bez maksas dalīts izdevums ar nosaukumu Latvija pirmā. Un šeit ir instrukcija, redzku. Kā ir jāparakstās? Redz, kur ir visi instrukcija. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā skaidro, ka aģitācijas ierobežojumu ievērošanai seko divos gadījumos – priekšvēlēšanu, kā arī tautas nobalsošanas, likumu ierosināšanas un Eiropas pilsoņu iniciatīvu gadījumos. Jā, mēs viņu esam pamanījuši, mēs sekojam līdz un arī analizēsim, kāda veida aģitācija ir un kura likuma ierobežojumu uz viņu attieksies. Bet šobrīd secinājumu par to mēs vēl nevaram izdarīt. Pirms vēlēšanu aģitācijas periods, pirms Saeimas vēlēšanām, šogad sāksies 4. jūnijā. Bezmaksas koncerti paredzēti arī pēc šī datuma. Atskaitīšanās kārtība attiecās ne tikai uz politiskajām partijām, bet arī uz jebkuru un ikvienu aģitācijas veicēju. Un birojas savukārt šo informāciju apkopo un seko līdz, lai tā aģitācijas kārtība un tas izdevuma apjoms, ko nosaka abi likumi, netiktu pārkāpts. Sastaptie jēkabpilieši stāsta, ka no skatuves skanošās idejas par ģimeniskām vērtībām atbalsta, taču par aicinājumu nobalsot par konkrēto iniciatīvu zina retais. Par koncertu zinājām tikai. Mēs jau noguruši no tām idejām, mēs gribējām paklausīties koncertu un pavadīt jauku vakaru. Ir skaidrs par to, ko viņi aicina, par ko pret, vai nav tas vēstījums līdz galam skaidrs, vai ir? Nu, tā kā nē, nezinu, nemāku pateikt. Es tā neorientējos politikā, bet atbalstu izmaiņas. Esam par izmaiņām, lai kaut kas mainītos. Mūziķis partijas Latvija pirmajā vietā līdzdibinātājs Denis Paškevičs informē, ka koncertūras organizatori ir CIA Riga Room Agency, taisot vairāki finansiālajie atbalstītāji. Pasākumi esot atbalsts iniciatīvai par referendumu un organizatoriem nesot saistības ar partiju Latvija pirmajā vietā, apgalvo Paškevičs. Valsts policija pasākumā starpgadījumus nekonstatēja. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.